Jaunā starta estakāde paredzēta kā papildinājums fiziskās sagatavotības treniņiem Daugavas stadiona vieglatlētikas manēžā. Svinīgajā atklāšanas pasākumā izmēģinājums veids kā bobslīsts, tā skeletonisti. Ja bobslī izlases galvenais treneris Sands Prūss jauniem infrastruktūras objektam veltīja atzinīgas vārdas, tad skeletona trenerim Ivo Steinbergam bija pretējs viedoklis. Tur jau no pirmajiem, tad, kad mēs ienācām, bija redzams, ka mums nedaudz pa šauri ir. Tur burtiski pietrūks 20 cm, diezgan bīstami tie pirmie soļi ir pie balstiem. Tur ir metāla HEA balsta atstāta, un tā kā mums tas vēziens ir īpatnējs, tad, ja tur vienreiz tev pietiek uzsist, nu, tur ir lūzums, un arī īsti vairs nav vietas pakojumam. Tā kā ideja nav slikta, bet izpildījums ir kā parasti. Steinbergs ironiski piebilda, ka gaidīs nākamo, bet līdz tam izmantos ledus estakādi Siguldā. Tikmēr Daugavas stadiona vadība norāda, ka estakāde ir uzbūvēta atbilstoši projektam, kas izstrādāts kopā ar Latvijas bobsleja un skeletona federāciju. Gan augstumi, platumi, garumi, krituma profils un citi tehniskie parametri tika ņemti vērā, balstoties uz sportistu vēlmēm un vajadzībām. Bet ar skeletonistiem konkrēti tika runāts par šīm vēlmēm un vajadzībām? Mēs konkrēti runājam ar Latvijas bobsleja skeletona federāciju, kas tika visi šie te projekta risinājumi tika saskaņot, lai nodrošinātu pēc iespējas augstākas kvalitātes šo te sporta infrastruktūru. Sands Prūss norāda, ka projektēšanas fāzē Latvijas bobsleja un skeletona federācija ir aicinājusi viedokli paust arī Dukuru ģimenei, bet saņemts atteikums iesaistīties, kas pamatots ar plāniem izmantot tikai Siguldas ledus estakādi. Dainis Dukurs to kategoriski noliedz un norāda, ka par topošās Daugavas stadiona estakādes parametriem neviens no federācijas ar viņu nav konsultējies. Bobslejisti jauno estakādi jau izmanto ikdienas treniņos. Daugavas stadiona izpilddirektors Trankals norāda, ka tuvu ieskrējienu zonai esošās metāla konstrukcijas tomēr tiks aprīkotas ar polsterējumu. Viņa prāt estakādi ir vairāk piemērota pieaugušajiem, nevis jauniešiem, kas pašlaik veido Latvijas skeletona izlasi. Var piebilst, ka šī te sausā starta estakāde ir paredzēta vairāk, varētu teikt, profesionāla līmeņa sportistiem, kuriem jau ir izkopta šī te tehnika, un tad tas lielā mērā ir atkarīgs no trenera paša, nu, trenera paša lēmums, vai tas sportists ir gatavs šai starta estakādei. Zīmīgi, ka neviens nezina estakādes izmaksas. Daugavas stadiona izpilddirektors Trankals norāda, ka viss manējušas projekts izmaksājas 12,4 miljonus eiro, bet konkrēti par estakādes izmaksām viņš atbildēt nevar. Raimonds Rudzāts, Mihails Skrapkins, Latvijas televīzija.